Ieva kurātere, Aigars Krēsla, Sergejs Jēgers un Olga Dreģi. Tās ir tikai dažas no personībām, ar kurām nu pat klātienē tikās gulbenieši. Pilsētas svētku ietveros teizritēja multimākslas tirdziņš, ļaujot iepazīt mūziķu, aktieru un mākslinieku hobijus un aizraušanās. Man ļoti patīk. Neko gan īsti nenopirku, tikai bērniem vis kaut kādas našķus, bet man patīk, jā. Kāda ir sajūta tādu plejādi mākslinieku satikt vaigā? Nu ļoti, es jau ja godīgi nemaz nezināju, mēs nācām nezinot, kas te ir un attācām un skatos, jā, ļoti, man ļoti patīk šī te, tiešām, jo reti kad var teikt, nekāda gulba nav uz vietas tik daudz mākslinieku. Ja kādreiz šos cilvēkus mēs varējām ieraudzīt tikai aizbraucot uz Rīgu, uz skatuves, tad šobrīd ir tā, ka viņi ir atbraukuši pie mums, protams, vajag, un satikties ar tādām leģendām, tas taču vienmēr ir fantastiski. Vai jūs arī kaut ko nopirkāt par būt no māksliniekiem? Vai? Pagaidām vēl ne, mēs tikai apstaigājām iepazināmies ar to, kas tur ir. Tā ka vēl mēs iesam uz turienu, noteikti. Jā. Es arī pilnīgi piekrītu, pilnīgi. Sajūsmā, kā mūsu vadība organizēja tādu pasākumu. Maliči. Mākslinieki tiešām ir fantastiski, un tas ir tik jauki, ka viņi parunājas tepat ar cilvēkiem, teiksim, jā, ne tikai mēs viņus redzam ekrānos, bet kā dzīves cilvēki. Es esmu tikko ieradusies Gulbenē, un visi ir ļoti, ļoti rosīgi, un nepaspēju atbraukt, kā jau sāka mani tur ķert un grābt. Cilvēki gribēja uzreiz aprunāties un nofotografēties un atcerējās kaut kādus tur kopīgus notikumus kaut kad gadus daudz atpakaļ. Īsāk sakot, tā laikam tas arī ir tas tā pievienotā vērtība, tas, ka tu vari teikt satikties ar savu klausītāju. Šī ir ļoti laba iespēja sevišķi šobrīd, kāda ir situācija, kad sabiedrība nosacīt tiek dalīta, taču šī tā iespēja kaut ko tādu nebijuši, kas nav ikdienā redzēt pilnīgi visiem iedzīvotājiem. Un piedzīvot, un satikt, un paspiest roku, un kaut ko arī iegādāties, jo unikālais, man liekas, šeit tirciņā ir tas, ka katrs mākslinieks patiesībā ir arī sirdī mākslinieks, un katrs kaut ko arī rada. Tas mani ārkārtīgi sajūsmina, iepriecina. Bet nepārsteidz, jo es zinu, ka latvieti var aust, var adīt, var izšūt, var tamborēt. Es arī varētu sarīkot veselu izstādi no tā, ko es savā mūžā satamborējis, nodījis un sašuvusi un uzradījis tā kā gan dārzā, gan puķēs, gan raudzībā, tautas mīlestībā. Šoreiz sava talanta cienītājiem dodot iespēju iepazīt viņas personību caur divām īpašām grāmatām. Tur ir daudz, kas no tā, kas man ir dārgs, kas man ir uzturējis pie dzīves, pie manas enerģijas, pie manas varēšanas, pie manām prasmēm. Un es priecājos, ka tāda zīme paliek nākamajā paaudzē. Līdzās tam Igo apgliznotie porcelāna trauki, elitas patmalnieces radītie tērpi, Reizijas Kalniņas un Horina Stalbes darbi. Mums māksliniekiem, protams, arī ļoti liels prieks, ka mēs varam satikt tos cilvēkus. Un tas ir tāds appusēja enerģijas apmaiņas, domāju. Es jau esmu nofotografējis jau kādiem 100 cilvēkiem vismaz. Tas ir forši. Satikt tos cilvēkus, kuri tāpat kā jūs smaidu, un mēs varam smaidīt viņiem pretī. Kas šobrīd priecē, cilvēki ir palikuši drusiņi savādāki, un tad liekas, ka varbūt arī, kad šī te laika tā ietekmē ir kaut kā cilvēkam likusi priecāties par tādām diezgan vienkāršām lietām. Tas prieks vienkārši satikties. Un tad liekas, tu priecājies par lietām, tu ievēro tādas dekorācijas, kur agrāk to likās karodziņš un tā kā tāds cilvēki atgriežas pie tādām tiešām prot atkal priecāties viens par otru un prot priecāties par to, ka vienkārši ir tāda iespēja būt kopā. Sandra Zarņēlvis, Cāzars, RedTV.